Šodien priekš mans ir ļoti īpaša diena. Mēs dodamies uz eksperimentālo medicīnas institūtu. Šīs atmiņas man ļoti svarīgas. Tas aizvan man bērnībā. Mans tēvs tur kādreiz strādāja. Metode, par kuru gribēju šodien pastāstīt, ir osteorefleksoterapija. Daudz daktari par viņu aizmirsuši, gadiem ejot uz priekšu. Bet es uzskatu, līdz šai dienai viņi ir efektīvi un daudziem pacientiem viņi varētu noderēt. Tāpēc gribēju iepazīstināt ar daktari un šo jauno metodi. Šodien mēs parunāsim par osteorefleksoterapiju. Tā ir metode, kas izstrādāta 957. Gadā Latvijā Rīgā, Latvijas klīniskās un eksperimentālās medicīnas institūtā, tā viņš toreiz saucās, profesori Jankovska vadībā, tika atklāta osteorefleksoterapija, kas gāja šis atklājums kopā ar kaulu sensorās sistēmas atklāšanu, kur tika saprasts, ka ievadot spongiozajā kaulā fizioloģisko šķīdumu, tiek panāktas dažādas iedarbības, kas ir, teiksim, tātad šīs neirālās, kur katram kaulam atrad pārstāvniecības centrālajā nervu sistēmā, un caur kuriem var realizēt daudz un dažādus efektus, kas, nu, dod ārstniecisku efektu. Otra lieta arī lokālās iedarbības, ka paaugstino spiedienu tiek ietekmētas gan kaulu šūnas, gan cilmes šūnas, teiksim, kas tālāk turpina savu darbu un, teiksim, arī dažādu patoloģiju gadījumā ir gan svarīgi. Bieži cilvēkiem rodās jautājums, kā var iedurt kaulā. Kauli ir dažādi, mēs zinām, ir spongiozie kauli, ir kortikālie kauli. Kortikālā kaulā teiksim, mēs nekad neiedusim un to arī nav jādara, bet spongiozais kauls, viņš ir tā kā švammīte, tā kā efektons būvēts, kur iekšā ir ļoti daudz nervu, asins, vadu un kaulu smadzenes. Un tajā iedot tik ļoti reāli, teiksim, tā es jums kā demonstrācija rādu spina iliaka posterior, superior var iedot. Tādi ir skriemeļu smailie izaugumi, kuros var iedot un kairināt. Rezultātā notiek tiek paaugstināts spiediens kaulā un notiek kaulu receptoru, osteoreceptoru kairinājums, kur tālāk seko vairāk iedarbības mehānismi, tur, teiksim, neirālais, kur kaulu sensorā sistēma aiziet impulsāciju gan uz muguras smadzenēm, gan uz galvas smadzenēm un veidojas atbildes reakcijas gan uz kaulu, gan uz saistītiem citiem orgāniem, gan humorāla iedarbība, un kas pēdējā laikā īpaši interesanti arī lokālā. Jo lokālā iedarbība tas nozīmē, ka, teiksim, tieši tiek stimulēts gan kaulu šūnas, gan arī, kas tagad ir īpaši interesē pasaules zinātniekus, arī cilmes šūnas. Un cilmes šūnām vajag, lai viņas aktivizētos, vajag saņemt tādu impulsu, deformāciju, un, teiksim, mūsu iedarbības rezultātā viņas tādas saņem un aiziet kopējā asins ritē, kur sāk savus labos darbus. Šī metoda ir unikāla un oriģināla, ar to, ka viņa ir izstrādāta te Rīgā, Latvijā, un profesoram Jankovskim ir šis pirmā klājai gods. Un dabīgi pēc tam bija visa laboratorija strādāja, profesors Mertens strādāja un daudz citi. Es starp arī esmu. Un tātad, paaugstinot šo intraosālo spiedienu, tiek panāktas visi efekti. Protams, tur jāskatās kāda patoloģija, kurā kaulā un vietā ir tas jādara. Un varbūt tādos sīkumos šoreiz neieiesim, bet nu, tur ir vairāk nekā 80 nozoloģijas, kur var osteorefleksoterapiju palīdzēt. Man ir daudz skolnieku mums Krievijā, Vācijā, arī ir Amerikā, teiksim. Tā kā metode ir diezgan sena un Latvijā ilgi pētīta, kāds jūs personīgi esat veikuši pētījumus saistībā ar šo metodu? Mēs sapratām, ka ir, ka katram, tāpat kā, teiksim, ir kopējais asinsspiediens, tā arī katram kaulam ir savs spiediens. Un, teiksim, tur ir savas normas, kuras mēs pētījām un pētījām šīs spiediena izmaiņas dažādu patoloģiju gadījumā. Un kāds ietekmē, teiksim, atveseļošanās procesu. Tā kā šie pētījumi bija ļoti unikāli un interesanti, un mēs ieguvām lielu pieredzi tieši šajā lauciņā. Man kā mugurkaula ķirurgam arī nāk ļoti daudz pacientu gados veci, un
izvērtējot visu tās deģeneratīvās izmaiņas, saprot, ka ķirurģiski īsti palīdzēt nevaram. Man liekas, šī metoda varētu būt tā, kas varbūt varētu daļai pacientu dot sāpju samazināšanu un uzlabošanos kopējo. Nu, es domāju, ka tur jums ir pilnīgi taisnība, jo šis paaugstinātais spiediens daļai imitē arī, teiksim, spiediena izmaiņas kaulā slodzes laikā, ko, teiksim, šie cilvēki nevienmēr var panākt vairāk, ja? Vienīgais, ka vecākiem cilvēkiem, kur jau, teiksim, tā kaula struktūra ir arvien palikusi jau pēdīgāka, varbūt tas rezultāts ir jāgaida ilgstošāk nekā tas būtu normāls kaula struktūras gadījumā, kur šis paaugstinātais spiediens darbojas ātri. Bet, nu, visādā ziņā tā būtu laba lieta, jo tā pašā aspektā, kosmiskās medicīnas aspektā, ir liela problēma bezsvaru situāciju stāvoklī kosmonautiem ar kauliem. Lielas domas arī ir, ka šo problēmu mēs varētu risināt un domājam un meklējam, kā mēs arī tur varētu pielikt savu roku.